mēs abas divas bijām uzaicinātas parunāt, kā tas tur bija, ka mēs nodarbojāmies ar mākslas vingrošanu un iekļuvām pat teātrī dejot. Nu, un tad man tā kā gribētos tev tomēr pajautāt, Tamāra, kā tas bija, kā tu nokļūji līdz tajai mākslas vingrošanai, lai pēc tam iekļūtu teātrī? Kā tu to atceries? Man atveda draudzene, bet es teicu, es domāju, ka es visu varu izdarīt. Un tad 17 gadu vecumā sākt, kā teikt, laust kaulus. Tā kā jau tagad no 7, no 5 gadu vecuma. Jā, daudz jaunāks. Nu, un tad mēs sākām trenēties un braukām apkārt un tādā veidā. Nu jā, tad tu biji čempioni pilsētā. Tu arī. Nu, es tikai tāpēc, ka tu vienreiz nepiedalījies sacensībās, tad tik arī man tas gods. Bet, protams, nu, pēc tam jau visi tie treniņi kļuva vien nopietnāki un jātrenējās ne tikai pirmā, jau jāsāk jau mācīties arī meistarklases dažādus vingrinājumus, un tas viss nebija viegli. Bet tad bija viens milzīgs notikums, protams, mēs daudz kur braucām. Es atceros, ka bijām Viļņā arī uz tādām treniņu nometnēm un tad pēc tam uzstāšanās stadionos. Un tāpat Dzintaros bijušas ir treniņu nometnes. Maskavā, un uzstāšanās. Un Ļeņingradā. Arī Ļeņingradā daudz, jo tagad ir jāsaka Ļeņingradā, nekāda Pēterburga toreiz vēl neskaitījās. Un līdz ar to patiesībā mēs redzējām arī, nu, var teikt, pasauli. Ja, kādu nu varēja... Un tas milzu notikums jau mums abām bija, ka Latvija piedalījās 1954. Gadā fizkultūriešu dienai par godu Maskavā Lužņika stadionā. Un lai tur varētu piedalīties, tad 400 no katras republikas, varbūt no tām lielajām, tur bija vairāk cilvēki, es domāju, no Krievijas noteikti bija vairāk. Un, bet nu, no tām mazākām mēs bijām 400, un lai varētu jau... Maskavā sāk trenēties, tad vispirms tie treniņi notika Rīgā, kur tas tur mums bija. Meža parkā pie Ķīšezera, un treniņi bija diezgan gāri visu dienu. Un, nu, kas tev tur ir atmiņā no tās trenēšanās? Varbūt tev kaut kas cits nāk prātā. Diezgan grūti jau bija. Vienalga kāds laiks bija jātrenējās. Bet tomēr... Tā vingrošanas līnija un tā dejošanas līnija, tā mums ir gājis cauri visu dzīvi un arī tagad. Tas vēl... nemaz tik grūti, tad neliekās atkal. To var paciest. Visvairāk jau gribējās, protams, dzert, un tad pat skrējām pie tuvākā tur maliņā tam laukumam, kur mēs trenējāmies. Tur citas nebija nekāds stadions, vienkārši Ķīšezera krastā diezgan tāds paugurains un zāļains. Un tur, ja krita, tad neko labi nevarēja justies. Nu, tā kā bija arī akrobātiskie, un diezgan daudz bija tā, ka bija jāieskrien savam partnerim rokās. Nu, ja viņš gadījās, ka nenoķēra, ja, tad, protams, patīkam nebija tajās smiltīs tur nokļūt. Bet nu, viss varēja paciest, un tad visi skrējām dzert ūdeni, bet, kad jau tas ieilga tā ūdens dzeršana, tad ruporā, protams, viss notika krievu valodā. Un tad sauca kančaitiķie pīcie, un tas man tā uz visu dzīvi palicies, kādreiz dzeru ūdeni, to man nāk prātā, ka teica tādu frāzi.